Re, viss ēters ir te! Bet Latvijā speciālisti aicina gados vecākus cilvēkus, grūtnieces, bērnus un citas riska grupas šogad neatlikt vakcināciju pret gripu. No vienas puses valsts šonadēļ lēmusi paplašināt iedzīvotāju grupas, kurām pienākas valsts apmaksāta pote par gripu, bet no otras puses atbildīgie jau tagad atzīst, ka pieprasījums pēc pret gripas vakcīnām šodien ir pārsniedzis piedāvājumu. Un var gadīties, ka valsts apmaksātu vakcīnu visiem var nepietikt. Stāsta Vita Anstrete. Bezmaksas vakcīnu pret gripu šogad var saņemt šādas iedzīvotāju grupas. Piemēram, ārsti, seniori, grūtnieces, cilvēki ar hroniskām kaitēm un vēl citi. Interese par valsts apmaksātu poti līdz šim esot bijusi liela. Līdz novembra sākumam pret gripu vakcinēti gandrīz 63 tūkstoši cilvēku. Turklāt no pirmdienas bezmaksas vakcīnas varēs saņemt arī cilvēki vecuma grupā virs 50 gadiem un bērni, kas nav sasnieguši pilngadību, lēmuši speciālisti. Valsts apmaksāto vakcīnu varēs saņemt to vakcīnu apjomā, kādas ir valsti iepirkts. Šajā rudenī ir diezgan liela arī ģimenes ārstu vakcinācijas iestāžu atsaucība pasūtījumos pretgrips vakcīnai, tā kā tāds aktīvs vakcinācijas posms notiek. Ģimenes ārsts Rīgā Andris Baumanis savus pacientus aktīvi uzrunā, īpaši aicinot vakcinēties tos, kuriem ir risks ar šo vīrusu slimot smagāk. Viņš gan asi kritizē ieviesto vakcīnu pasūtīšanas un piegādes sistēmu, kas aizņem viņa prāt pārāk daudz laika. Tā vietā, lai pacients varētu ar recepti apmaksāto vakcīnu iegādāties, piemēram, aptiekā un saņemt poti uzreiz. Šobrīd šīs vakcīnas ir jāpasūta SPKC, un no brīža, kad ārsts pasūta vakcīnas un brīdis, kad viņas tiek atvestas, reizēm paiet pusotras mēnesis. Tas pacients decembra sākumā pateica, ka viņš vēlās, kad ģimenes ārsts saņems vakcīnu un kad šis kompensējamais medikaments nonāks līdz iespējai viņu vakcinē ģimenes ārsts praksē. Ļoti iespējams variants, tas būs janvāra sākums, tas ir stipri par vēlu. Pašreizējā loģistikas ķēde pēc ārsta domām atvieglo iespēju valstī iepirkt vakcīnas, bet ģimenes ārstiem šī kārtība darbu būtiski kavē. Latvijas televīzija veica nelielu eksperimentu, sazvanot divus vakcinācijas kabinetus galvaspilsētā, un secinājums – tur saņemt vakcīnu var daudz ātrāk nekā pie ģimenes ārsta. Tāda purcim būs rītdien. Rītdien ir iespēja, ja? Cikos ir iespēja? Mhm. Tā trītdien ir pulkstens tātlītiņas 16.05 vai tā pēc 5. Kādas ir rindas pie jums, ja pie ģimenes? Arī valsts apmaksātāji nav rindas, ja? Nē, tikai vajag nosūtījumu, ja valsts apmaksātā. Skaidrs, labi, sapratām, paldies. Jā. Slimību profilakses un kontroles centrā aicina vakcināciju neatlikt uz pēdējo brīdi un poti saņemt tur, kur to var izdarīt visātrāk un visērtāk. Pasūtīto vakcīnu apjoms pašlaik krietni pārsniedzot piedāvājumu. Protams, ir meklētas papildus iespējas, kā papildus iegūt valsts apmaksātās vakcīnas, tātad iedzīvotājiem paplašinot šīs iespējas, bet iespējams, ka varētu būt vakcīnas varētu nepietikt arī visiem, kuri to vēlas, tāpēc īpaši mēs aicinam un rekomendējam riska grupām nevilcināties ar savu lēmumu. Līdz šim gripas izplatība Latvijā saglabājas zema, taču tā visticamāk tikai pieaugs. Kā arī līdz šim visi cilvēki, kuriem apstiprināta saslimšana ar šo vīrusu, pret to nebija vakcinējušies. Vita Anstrete, Olavs Peršavics, Latvijas televīzija.